Mana brīvība ir tas, ko nosaku pats. Esmu tik f***ing famous, man nav vajadzīga pasa. Bet kur ir mana nauda, brāli, kur ir mans maks? Kas notika vakar, no 10 pakām viens lats, wow, wow. Un kas man guļ blakām, vakar bija mazā, bet no rīta tā ir vecmam, wow. Reikam tieši tā patās, vakar bija Dagmar, labi, ka tagad nav pacams. Hennesiju atceros, kā pirkā mēs pāris unis pagājuši, un man vairs nav par ko ēst. Tikai kojoti, galdiņš un meitenes. Vēl laikam uzsauc pāris draugiem, bet to neatceros es. No ideāliem variantiem ataposies kojās. Uz galda tikai rotons, šodien jūtos tā kā bomās. Reik, ar ko man vakar bija romāns, labāk nesaki. Un tam prom no tām kojām. Kur palika nauda? Man tak bija kabatā, vēlreiz kārtīgi jāpaskatās. Kur palika nauda? Tikko bija pāris kā, viena nakts un vairs nav man nekā. Kur palika nauda? Tikko bija man tās daudz, kā varbūt, ka tas konts jau ir savs. Kur palika nauda? Es neko nenopirku, viens jautājums man ir kāds zin. Kur palika nauda? Cik tev ir eiro? Varbūt viens, divi. Un ja tā padomā, tad kojām pietiks. Mazā man nav BMW no salona. Kādas mašīnas atslēgas, man nav pat etalona. Un jau atkal man saplīs glās, bet ko dara viesmīl? Viņa prasa man autogrāfu. Pēc pāris stundām jālido uz Ameriku, bet vēl joprojām esmu klubā. 5 no rīta vakar sakoptiem matiem, apcirties glauns. Bet šodien izskatos točni kā Valters Krauze. Kā teikt pats svargus, savādi gan. Brāl, cik tev ir eiro? Lūdzu, parādi man. Mazā vakar izskatījās kā Jana Duļevska. Šodien ieraudzīju viņu, kaut kā likās, ka vēmšu. Kā teikt pats svargus, savādi gan. Ja tev ir video no vakardienas, nerādi man. Pārliecinoši spēru katru savu soli. Un meitenei pie letes saka, es izmaksāšu kotu. Lēnām jau sāku mazliet tuvāk tai slīdēt. Un pēkšņi bārmeni saka, kartē nepietiek līdzekļu. Kur palika nauda? Man tak bija kabatā, vēlreiz kārtīgi jāpaskatās. Kur palika nauda? Tikko bija pāris kā, viena nakts un vairs nav man nekā. Kur palika nauda? Tikko bija man tās daudz, kā varbūt, ka tas konts jau ir savs. Kur palika nauda? Es neko nenopirku, viens jautājums man ir kāds zin. Ernest, tu to rēķinu redzēji? Kas notika ar naudu? Kā tu domā, es piecietīšu šito, ja man tas rēķins būs jāsamaksā? Kā tu domā, tu staigās vēl ar iPhone, kad es atbraukšu mājās? Kur palika nauda? Wow. Kur palika nauda? Wow. Kur palika nauda? Wow. Kur palika nauda? Wow. Kur palika nauda?